Kas tad man ir jāizprot no iepriekšējām sāpīgajām attiecībām? Nu, tad, kad īstenībā piedzīvo tādu vilšanos visās attiecībās, kad satiec vienu cilvēku, otru, trešo, ceturto, nav iespējams nodibinēt ģimeni, tad sākas iekšējais konflikts reāli. Nu, tādas sajūtas nepatīkamas nāk uz āru. Un tajā mirklī, kad mēs nezinām paši savu prātu, kā viņš domā, ja mēs nesaprotam savu ķermeņa signālus, ja mēs neizprotam tās savas sajūtas un nevaram pamanīt tās notikumus apkārtējos, tad loģiski, ka arī man ir bijušas situācijas, ka man neapmierina, kā partneris uzvedās, ka man neapmierina, kā partneri rīkojās, neapmierina kaut kādi vārdi, bet īstenībā tas viss bija domāts priekš manis, jo tajā mirklī, kad es emocionāli rēģēju uz šiem pasākumiem, ko veica partneris, tas viss mainīja manu izpratni dzīves. Nu, tādā ziņā, kad mans prāts sāka uzdot jautājumus, kādēļ tas notiek ar mani, kas man ir jāiemācās no šīs situācijām, jo ir tik nepatīkami atrasties attiecībās, kuras neapmierina, nu, nav tas, kas ir prātā iztēlots. Tad arī sākās īstenībā tas ceļš laika attīstīties, meklēt. Protams, ir dažādi attiecību veidi, teiksim. Ja vēlas tikai mīlēties, nu tad mīlēties. Ja vēlas tikai satikties bez kaut kādām tālākām darbībām, tad satikties. Ja vēlas ģimeni, nu tad tur pavisam cits izpratnes līmenis jāapgūst savā prātā, lai varētu vispār ar otru cilvēku sadzīvot kopā. Un tiklīdz mēs sākam fokusēties uz sevi, kas mums no tām attiecībām jāizprot, tā arī patiesībā sāk nākt atbildes. Un es arī aprakstīju grāmatā Horomana metodi matrica pašanalīzējuma sevis izzināšanai to, kā es meklēju tās atbildes, ko man katrs cilvēks mācīja, jo patiesībā mums ir tik milzīgi pieejama zināšanu bāze apkārtējā vidē, ka vienkārši jāspēj tas tulkot. Un es arī sapratu to, ka mēs esam kā nu, tāds burbulītis smuks. Mums ir savas emocijas, un katra emocija īstenībā mums rada tādu dzīves izpratni, kā rīkoties. Nu, pieņemsim, dusmas mums rada kaut ko jaunu uzsākt. Aizvainojums mums liek meklēt vēl zināšanas, tā kā it kā pierādīt citiem. Tālāk kaut kāda vilšanās mums liek meklēt atbildes, kuras ir vairāk dzīvē jāpārbauda, jāizprot. Un tiklīdz mēs sākam meklēt atbildes priekš sevis, ko katrs cilvēks mums ir vēlējies ar to pateikt, tā mēs arī īstenībā iegūstam prātā tādu lielāku skaidrību un tos suļus, kā tad komunicēt ar cilvēkiem, lai būtu tādas veselīgas attiecības. Un arī sāpes ir vajadzīgas, lai mēs spētu izmainīties. Jo tiklīdz mums ir sāpes, mēs krietni vairāk savu fokusu veltam uz tās sāpes izzināšanu, izprašanu. Un tad mums notiek arī izmaiņas. Tādēļ semināros un lekcijās es arī stāstīšu par to, kā atpazīt tas emocijas, kā soli pa solim pārdzīvot tās sāpes iekšējās, lai spētu vispār nodibināt tālāk attiecības ar apkārtiem cilvēkiem, neskaitot jau ar savu partneri. Tāpat es arī stāstīšu, kā programmēt prātu, kā atpazīt tos vārdus, ķermeņa signālus, kuri mums liek visu laiku vākt zināšanas. Tiklīdz mēs to sapratīsim, mums sāks izmainīties pirmkārtām dzīves skatījumus uz apkārtējo vidi un sāks izmainīties arī tie cilvēki, ar ko mēs komunicējam. Mums tās vērtības sāks parādīties. Tādēļ, ja jūti, ka šobrīd ir laiks vairāk uzzināt par sevi, vairāk izzināt sevi, lai spētu nodibināt attiecības un tikt ārā no tām bedrēm, nu, ko mēs katras dzīvē piedzīvojam, lai tikai attīstītos savā domāšanā. Un saglabāt galvenais to pozitīvismu un izpratni, kad mums katra situācija ir dota, lai mēs apgūtu kaut ko, lai mācītos. Un mums ir jāatrod tie iegūmi, lai mēs varētu mācīties. Tādēļ droši izvēlies, piesakies un tiekamies klātienē, kur tad mēs arī gan teorētiski, gan praktiski runāsim dažādas dzīves situācijas un vienkārši meklēsim tās atbildes priekš sevis.